Lai palīdzētu pedagogiem un citiem pieaugušajiem saprast, kad bērni vai jaunieši ir saskārušies ar seksuālu vardarbību, kad piedzīvojuši robežu pārkāpšanu, Latvijā varētu ieviest tā dēvēto karogu sistēmu. Tā ar attēliem un aprakstošu informāciju parāda bīstamas situācijas un norāda arī to, kā rīkoties. Pirmais šāds seminārs aizvadīts Liepājā un no turienes ziņo TV Kurzemes žurnālists Arguts Pakalns. TV Kurzeme aptaujātie jaunieši atzīst, ka transgresīva jeb robežas pārkāpjoša uzvedība attiecībā pret bērniem un pusaudžiem sabiedrībā ir problēma. Bērnu pasākumos nāk klāt un runā un pieskarās un tā. Es arī man vienu darbu kolēģi ir stāstījis, ka viņai bija tāda situācija ar savu instruktoru braukšanas, kad viņš bija tāds skārās klāt un viņai nepatika. Startautiski pētījumi liecina, ka 20% meiteņu un 8% zēnu ir piedzīvojuši kādu no seksuālās vardarbības veidiem. Un ja arī paši to piedzīvojuši nav, vismaz dzirdējis par šādiem gadījumiem paziņu lokā ir vai ik viens. Daži cilvēki tā kā pasaka, ka ir pietiekami drosmīgi un iet pie skolotēm, bet es zinu, ka ir liela daļa, kur vienkārši kā sēž mājās un nevienam to nestāst, tur visi sevi un domā, ok, nu, pagaidīsim kaut kādu laicu, mošas pāries. Eksperti norāda, Latvijas sabiedrības daļa, tai skaitā pedagogi, nespēja atpazīt problēmu, kad jaunietis ir saskāries ar vardarbību vai arī zina par šādu gadījumu. Piemēram, bērndārzā divi puisīši grib ieiet toaletē un kaut ko tur darīt, ja? Kā mums rēģēt? Kā saprast, kas tā ir pa situāciju? Piemēram, situācija, ka skolā ģērbtuvēs jaunieši mīcās. Kā uz to rēģēt? Un šeit ir ļoti svarīgi saprast pedagogam, vai tā ir bijis šī jauniešu tāda brīvprātīga vēlme abiem samīļoties, vai, kā mēs sakam, mīcīties garderobē, vai tomēr puisi meiteni piespiedz. Tāpēc plānots ieviest Beļģijā izstrādāto metodi ar nosaukumu karogu sistēma. Tā vienkāršā veidā, izmantojot 6 kritērijus ar krāsainiem karogiem un attēliem, ilustrē gadījumus, kuros var atpazīt pareizu vai arī brīdinošu situāciju. Šis instruments noteikti ir ļoti vispārināts un pielāgojams arī šiem speciālistiem, jo tur ir iekļaut gan bērnu attīstības posmi, kurā posmā, kas ir atbilstoši viņu vecumam un kāda jau ir šī traumējošā vai nepiedienīgā uzvedība seksuālajā jomā. Lai iedzīvinātu šo sistēmu arī Latvijā, biedrības Papardes Ziets lektori plāno apbraukāt visu valsti. Šonedēļ viņi viesojās pie Liepājas pedagogiem. Interes noteikti ir par to, jautājums ir par iespējām, ja, jo nu, kā saka, šādi kursi pašvaldībai ir jāatmaksā. Un mēs noteikti, domājot jau, pa cik pedagogu profesionālā pilnveida šim gadam ir saplānota, ja, un jau sākusies, tad plānojot nākošā gada pedagogu profesionālo pilnveidu, mēs varam domāt, šādi kursi varētu notikt par valsts līdzekļiem. Karogu sistēma izveidota 2008. Gadā un to jau izmanto turpat 10 citās Eiropas valstīs. Arguts Pakalns, Aigars Brečs, TV Kurzeme.